No iesētas sēkliņas gadu gaitā izaug varants koks, kas rūdījumu guvis gan vētrās, gan ziemas spelgoņos. Arī Latvijas mazpūki 95. Gados izauguši par lielāko bērnu un jauniešu organizāciju, kas joprojām stingri turas pie savām saknēm un vērtībām, pielāgojot tās mūsdienu prasībām. Mēs darbojamies ar to, ka mēs dodam bērniem iespējas. Mēs sniedzam iespēju lauku bērniem, jauniešiem galvenokārt, darboties, būt aktīviem, mācīties, būt aktīviem savas kopienas iedzīvotājiem un patiesībā arī to, ka pašam ir jādara un pašam ir jāveido tā vide, kādu mēs vēlamies redzēt. Atzīmējot savas organizācijas 95. Gadskārtu, vairāk nekā 200 mazpulcēnu pulcējās jubilejas konferencē 95 stāsti. Arī katram no viņiem ir savs stāsts. Kāpēc kļuvis par mazpulcēnu un kādus labos darbus paveicis? Tas bija man viens no vienīgajiem tādām aktivitātēm, un tādiem, ko var darīt ciemā, tuvākajā apkārtnē, un arī izklausījās ļoti interesanti. Jā, dzirdēju ļoti labas atsauksmes. Labais darbs, mēs ar savu komandu mēs uzrīkojām pasākumu, vairākus pat jau šo divu gadu laikā, vietējiem bērnudārzniekiem un arī ģimenēm mūsu ciemā. Jā. Mazpulcēni apgūst arī mūsdienās tik nepieciešamo projektu rakstīšanu un iepazīst dažādas nozares. Jubilejas tikšanās reizē bērns un jauniešus plašāk iepazīstināja ar mežkopību. Tomēr joprojām ir mazpulcēni, kam tuvāk ir lauku darbi un dzīve laukos. Tāda ir arī Evija no Līvāniem. Man pašai labāk patīk mājas darbi, tur ir visērtāk un vispierastāk. Ko tev dod mazpulcēni, kad tu esi mazpulkos? Labu pieredzi tārsā, labu pieredzi prezentējot. Prezentācijas ļoti labi palīdz, jo tas nākotnē arī var ļoti labi palīdzēt. Ar ko tu gribi savu nākotni saistīt? No tev gan 14.7. 8. Kura klasa? 8. klasa. Jā, ar ko tu gribi saistīt savu nākotni? Ar ārstu. Un kā tu tev noderēs tās dobes? Pašai. Pašai maisaniecībā, ja gribēšu dzīvot nevis pilsētā, bet kaut kur laukos, tad tas ļoti labi noderēs. Tad tu būs lauku doktors, jā? Jā. Liels pārbaudījums mazpulku kustībai bijusi skolu tīkla sakārtošana, jo vēsturiski mazpulki veidojušies pie lauku skolām. Līdz ar lauku skolas lēkšanu savu darbību esot izbeiguši arī daudz mazpulki, un šobrīd tiekot meklēti alternatīvi risinājumi. Mazpulks nebūt nav pulciņš, kurš ir piesiet skolai. Tā ir organizācija un var tikties reizi sestdienā, reizi nedēļā, reizi mēnesī. Un būtībā svarīga ir tā ideja. Un tas ir tas, ko mēs mācāmies. Bet ir ir vietās šobrīd Latvijā, kur mazpulki darbojas par spīti tam, ka skola ir slēgta. Šogad Latvijā ir 103 mazpulki, kuros darbojas 1280 mazpulcēni, un tas ir diezgan līdzvērtīgi. 1933. Gadam, kad Latvijā bijuši 123 mazpulki ar 1976 mazpulcēniem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.